Jā, dodies pa dzīvot Latvijā. Mēs neesam atrauni no procesiem, kas notiek pasaulē. Tas nav atkarīgs ne no manas gribas, ne no latviešu gribas. Redzies, pēdējā laikā sāk domāt, ka pa vien tādu apziņas veidē, zem apziņa, mūsu apziņa, ir kaut kāda virs apziņa, virs mums, kas ir summa mūsu garīgajam materiālam, potenciālam, šī situācija, sauc viņu par virs apziņu, kas ir, mēs esam iekļauti ne Eiropas procesā. Un tā kā to, ko pastrādājas Eiropa, kā nodibinās attiecības ar citām valcīm, kā nosādījis sevi, mēs esam patlaban šeit iekšā, un tas ir ārkārtīgi labi. Man liekas, ka Eiropas Savienībā drīz varbūt sagādās daudziem vilšanos. Man tā rādās, jo birokrātiski tomēr organizācija un patlabiņa veselīga, bet tā laika šī birokrātija sāks jau atražot un parādīsies tas, kas bija padomu savienībā. Kaut gan, jāsaka, tā ir laimīgākā diena, kad es uzzināju, ka mēs esam uzņemti, mēs esam šeit, mēs esam Reijonu. Un mums sagādās vilšanos tas Eiropas Savienībai, ka patlabam dominē cilvēku tiesības pāri valstu un kultūras tiesībām. Manuprāt, tādā veidā deformētā cilvēku tiesība, tāda dominanta pāri visam, ir pretumā demokrātija. Jo demokrātija pēc Jeffersona ir dzīvošana pēc likumiem, kurus mēs paši izvēlamies, apstipram. Un tas stingri dzīvojam. Svarīgi ir šīs saknes Eiropas, kristietība. Man šķiet, jo Eiropā tātad lūk, viss, kas sasniegts, viss morāles ziņā, kultūras ziņā, tāpat arī, nu, jebkurā sfērā, jā, tātad kristietība ir stipri sekmējusi visu to. Ja šī kristietība panīgs vai viņa sekularizēsies, nu, domāju, ka tā perspektīva vājāk saskatāma. Pat Eiropas Savienība kā tāda man ļoti daudz neuztrauc, tā ir tāda konstrukcija. Kāda būs Eiropa? Nu, laikam viņa būs vēl nacionālāka nekā viņa ir tagad. Bija tādi lieli maldi, kā nacionālais nācija, kaut kas izlūdošs, visam būs pāri kādas federālas struktūras, bet tas, ko mēs redzam pašlaik, teiksim, Spānijā, kura taču ļoti ilgstoši ir vienota valsts, viena no vecākām vienotām valstīm Eiropā, ir reģionu, mazo grupu, mazo nāciju, atzimšana, tā būs noteikti bagāta, plaukstoša, es ceru, ļoti stipra politiski, varbūt pat arī stipra militāri, bet noteikti ar ļoti spēcīgu nacionālu komponentu, kuru tai pienesīs tieši jaunās dalībvalstis, ne tikai Baltija, bet arī Balkāna. Man liekas, tur ir ļoti stiprs nacionāls komponents. Ļoti gribētos, lai tā būtu vienota, bet nāciju Eiropa. Šobrīd Eiropas Savienības neteikt, ka ir krīzes situācijā, bet drīzāk ir tādās savas identitātes meklējumos. Un šis ir ļoti izšķirošs laiks, jo meklējot identitāti, tas ir diezgan sāpīgs process, tas ir sevis atvēršanas, sevis pārbaudīšanas, lielu jautājumu laiks. Bet šo procesu vajag maksimāli izmantot. Tieši šobrīd mums visiem, kas mēs esam, dzīvojam, darbojamies tieši šobrīd. Un jāapzinās, ka šobrīd mēs veidojam to Eiropu un Eiropas Savienību, kāda tā būs pēc 15-20 gadiem. Ļoti bieži ir izskanējis viedoklis, ka Eiropai trūkst spēcīga līdera. Tas Eiropa padara vāju, mēs nespējam runāt vienā balsī un tamlīdzīgi. Es noraidu šo vienu līderu ideju, jo Eiropa pagājušajā gadsimtā, asiņainā gadsimtā, ir pieredzējuši šos viena līdera posmus un tādus es Eiropai nenovēlu vairs nekad un ne mūžam. Mums ir vajadzīgi līderi visos līmeņos, horizontāli, vertikāli, visās valstīs. Mums ir vajadzīgas nacionālas valsts, mums ir vajadzīga Eiropas Savienība, kā tas mūsu kopējais lietussargs, zem kura darbojas šīs nacionālās valstis. Un tikai tad mēs dosimies pareizajā virzienā.
Eiropas Savienība man šķiet, ka, ja, protams, tāda savienība, kā ir tagad pastāvēs, tā cerams, ka būs mācījusies no savām kļūdām tagad. Cerams, ka nebūs izplatusies līdz Indijas okeānam. Nu, un cerams, ka Eiropas Savienība nesadalīsies, nebūs sadalīta bagātajā Eiropā un nesevišķi bagātajā Eiropā, bet visa Eiropa būs vienā bagāta. Domāju, ka jūs domās, vai nevajadzētu Āziju pievienot Eiropas Savienībai, tā tendencija vienotē. Tā kā jā. Tā kā būs tikai divas savienības, Amerikas Savienotās valsts un Eiropas Savienība pa visu Eirāziju. Europe is a fantastic market. You know, it can be an excellent economic market, but I think, you know, the number one danger of Europe is from the spending. The level of spending is, I think, extremely high. You know, to if you take the United States of America, they have one language, English, one currency, the dollar. Europe has now, in certain cases, euro, in certain cases, they are not at all speaking the same language, which is costing a lot of money also. Now, again, Europe will depend on the level of governance of the different countries making up Europe. And again, here it will need a lot of wisdom and walking on tight ropes, you know, in order to make certain compromises that are needed to strengthen Europe. I think Europe should take the lead, you know, over, you know, from the United States in participating in certain major political decisions that you feel Europe is following rather than leading or at least participating. Mums ļoti svarīgi, kā teica, ka veidot tā kā integrētu Eiropu, tāpēc, ka savādāk mēs zaudējam sinerģiju efektu. Mēs šodien to jūtam, piemēram, mēs dzīvojam Latvijā, mēs esam Eiropas Savienības dalībvalsts. Bet kāda Eiropas vērtības? Un, piemēram, viena no viņiem, paša eiro. Nu, bet kāpēc šodien, piemēram, Latvijai nav šis eiro? Kāpēc? Ja, ka tas ir Eiropas vērtība. Jā, ir kaut kādi tur nosacījumi, bet vienalga, bet tas ir vērtība. Un mēs esam, kad es dalībās, es domāju, ka tas jābūt. Tā kā tas pats vienotais tirgus, ka mēs viņu saucam arī, vai singles market, ka viņš šodien ir vai nav. Protams, viņš šodien ļoti, ļoti vājš, bet viņam jābūt obligāti, un tam biznes daris visu to, lai to maksimāla atraka laika posma sasniegšu. Es domāju, ka, ja runā par Eiropu kā politisku vienotu, tad pamat nostādnēs tai jābūt vienotai. Ja tas nebūs tā, tad, es domāju, novedīs līdz mazam haosam un netiks nekas risināts. Eiropa paplašināsies un es domāju, ka tiks uzņemta Turcija, ļoti iespējams arī Ukraina, varbūt pat kāda Grūzija. Bet, lai gan šobrīd kā tā krīze vērojama, ka visādas kādas problēmas ir, bet es domāju, ka viss būs labi. Eiropa? Nezinu, saliedēta. Viss tāds būs kopā saliedētas. Es domāju, ka viņa, kad valdošās partijas būs vairāk nacionālās, jo pāries tas sociālismu, viss tas bums, jo cilvēki, varbūt tas arī ir tā mazliet dīvaini, bet tad, nu, ņemot vērā šos visus terorisma aspektus, cilvēki palikuši aizdomīgi. Un pat negribot, ja, viņi sāk aizdomāties, vai mums, piemēram, tādi un tādi imigranti vajadzīgi. Un līdz ar to, man liekas, arī tagad Zviedrijas vēlēšanas jau mazlietiņi to parādīja, tāpat Austrija un viss, ja, kad neizbēgami tagad nāks tas nacionālais vilnis. Tāds mans domas. Jā, uz šo jautājumu man nav tik daudz pozitīvismu, jo Eiropu gaida
varbūt diezgan liela cilvēku pārvietošanās iespējamība, un tas ļoti negaidīti var izvērsties. Pasaules nomalnīgā, jo labākās valstis tomēr ir pie Eiropas vienībā. Man brāk, ka būs viss daudz pozitīvāk. Un te ir tāda situācija, ka valstis kaut kā tikai mēģina atrasties konteksts pagaidām. Tad lūk pēc tiem 10-15 gadiem, man brāk, tās attiecības starp valstīm būs daudz draudzīgākas. Arī cilvēki būs draudzīgāk, arī mēs būs draudzīgāk. Tā pozitīvā vienā vārdā sapratā. Ir cerības, ka Japāna, Koreja arī grib pievienoties.